Sestdien, 27. janvārī, Tirdzniecības centrā Ditonums notiks akcija Sirsnīga tikšanās ar Daudkom. Klientu apkalpošanas speciālisti gaidīs pilsētas iedzīvotājus, kuriem ir grūtības ar mūsdienu ierīšu lietošanu, mobīlajiem telefoniem, datoriem un planšetēm. Šāda veida akciju uzņēmums Daudkom rīko jau gadu. Iedzīvotāji klientu apkalpošanas centrā vēršas ar dažādiem jautājumiem, sākot no visvienkāršākā, kā izlasīt un uzrakstīt īziņu, beidzot ar e-pastu un darbu internetā. Jauniešiem mūsdienu sīkrīki un vieta tauruņi ir ierasta lieta, bet vecākā gadagājuma cilvēkiem tie sagādā galvas sāpes. Daudzkom speciālistu konsultācija ir bez maksas. Lai saņemtu palīdzību, nav jābūt uzņēmuma klientam. Palīdzība tiks sniegta visiem interesentiem. Atgādinām, ka sirsnīga tikšanās ar Daudzkom notiks 27. Janvārī Tirdzniecības centrā Ditonams. Speciālisti sniegs konsultācijas no 10:00 līdz 13:00.